Latvijas radio arodbiedrības vēstule ir gara. Bažas gan par finansēm, gan par sabiedrisko mediju uzrauga darbu. Arodbiedrībā pauž, ka SEPLP visus ierosinājumus, risku uzsvērums un argumentus izvēlas ignorēt. Tiek pieminēts arī Latvijas televīzijas raidījums aizliegtais paņēmiens, kurā tika parādītas televīzijas nama problēmas. Tas līdzis domāt, ka pēc apvienošanas līdzekļi varētu tikt virzīti galvenokārt televīzijai. Tas, kas mūs biedē, ka tātad, ja mums nav līdzekļu jaunas, ideālas, teiksim tā, ēkas celtniecībai, kā vismaz kādu laiku līdzekļi aizies tikai tur, un Latvijas radio būs jāpārtiek no kaut kādām pabirām. Tas vismaz daļai tiek uztverts kā Latvijas radio absorbēšana Latvijas televīzijā. Latvijas radio arodbiedrība savā atklātajā vēstulē iekļāvusi arī darbinieku aptaujas datus, un tie parāda, ka 84% radio darbinieku neatbalsta mediju apvienošanu, bet 91% darbinieku uzskata, ka netiktu piešķirts nepieciešamais finansējums, lai medijus veiksmīgi apvienotu. SEPLP šī vēstule bijusi pārsteigums. Ar radio darbiniekiem runāts vidēji reizi ceturksnī un pēdējo reizi decembrī, kad nav šķitis, ka vairākuma nostāja ir šāda. Nu, mums bija pārsteigums ieraugot tieši šos argumentus, jo daži no tiem likās vienkārši nepamatoti par to, ko mēs, manuprāt, nekad neesam teikuši. Ir kaut kādas lietas, kur mēs esam tieši teikuši pretējo. Jānis Siksnis skaidro, finansējums tiek palielināts un radio netiks apdalīts. Proporcijas ir skaidrs un radio saņems vairāk nekā līdz šim. Finansējuma apjoms kā tāds būtiski, ļoti būtiski pieaugs. Bet kopumā tas finansējuma sadalījums ir vienmēr bijis apmēram 2/3 televīzijai, 1/3 radio. Radio argumentē, ka tie ir tikai vārdi, kāds būs finansējums ilgtermiņā, neesot skaidrs. Un reiz jau šis viss ir mēģināts. Tā tas bija jau pirms apmēram 10 gadiem, kad arī tika konstatēts, ka toreiz izstrādātās apvienošanās programmas īstenošanai. Valsts budžetā naudas nav. Šos argumentus noraida gan SEPLP, gan atbildīgās saimes komisijas priekšsēdētāja. Pie tās vienotās sistēmas būs jānonāk, bet ir skaidrs, ka tas pieaugums būs radio darbiniekiem. Viņš nebūs teiksim, tāds ļoti simbolisks vai niecīgs. Nu, man gribētos teikt, ka Latvijas radio darbinieki būs ieguvēji šajā visā kontekstā. Savu nostāju šodien paudus arī Latvijas radio valde. Tajā norāda, ka darbinieku bažās ir vērts ieklausīties, bet valde apvienošanu atbalsta ar piebildi, ka tam jānotiek ar caurredzamu vadības procesu skaidrām atbildēm un sasniedzamiem mērķiem. Dāvids Frenenfalds, Valdis Lācis, Latvijas televīzija.